Re! Viss ēters ir te! Šodien Latvijas neatkarības proklamēšanas 104. Gadadienā notika viena no vērienīgākajām militārajām parādēm, kādas līdz šim bijušas. Kopā ar Latvijas karavīriem un sabiedrotajiem no NATO kaujas grupas parādē devās arī Ukrainas karavīri. Pavisam parādē piedalījās 1500 karavīru, zemesargu, policistu, robežsargu, ugunsdzēsēju, glābēju un jaunsargu. Parādi 11. Novembra Krastmalā pieņēma valsts bruņoto spēku augstākais vadītājs, valsts prezidents Egils Levits. Uzrunā viņš uzsvēra, ka armijas un tautas vienotībai ir izšķiroša nozīme, jo par Latviju visi stāv kopā. Latvijas nacionālie bruņotie spēki ir gatavi aizsargāt mūsu pilsoņus, mūsu tautu, mūsu valsts teritoriju, mūsu visu mājas. Latvijas karavīri un zemesargi ir labi apmācīti, apbruņoti un uzticīgi savai valstī. Mēs turpināsim stiprināt Latvijas aizsardzības un noturības spējas. Tuvākajos gados valsts bruņoto spēku resursi ievērojami palielināsies. Būs valsts aizsardzības dienests, un arī visās skolās tiks mācīta valsts aizsardzības mācība. Mūsu sabiedrība būs zinošāka un noturīgāka pret jebkādiem apdraudējumiem. Par godu valsts neatkarības proklamēšanas gadadienai no AB Dambja gaisā tika izšauta 21 zalve. Kā ierasts, tika demonstrēta NBS kaujas tehnika, bet debesīs pacēlās gaisa spēku lidmašīnas un Vācijas iznīcinātāji, kas veic patrulēšanu NATO gaisa telpā virs Baltijas. Neskatoties uz vēso laiku, noskatīties parādi bija ieradušies ļoti daudz cilvēku, it īpaši ģimenes ar bērniem.